Hej. Šel sem piknika, Gotovojam visu piknikam. Kastīte līdzi, visi līdzi, degmaisi, mi bumbiņa, guļamaisi, sedziņās, pat zāģis mums līdzi un lāpstā un šķēres. Un mēs visu, visur laidīsim piknikā. Aha! Ko pikniks? Nu ko? Re, kur jauns ceļš no zemītes. Tur no turienes velkamies tagad ar kājām uz veikaliņu. Iepirkt kaut ko, derētu ūdeni nopirkt. Šo to varbūt apstīties, kas tur notiek mūsu veikaliņā. Lāk uz zemes gabaliņam šeit īrijā. Velkamies tagad ar sieviņu. Sieviņa. Es pliks, sieviņa arī gandrīz plika. Un mēs vienkārši velkamies. Un baudam foršo skaisto laiciņu. Jā, foši. Neifīs vienkārši seksīgi izskatās šodien. Šeit arī putai pusītāji kalniņi. Wow, forši. Un mēs velkamies. Sveiki. Opa! Negrīti! Šauju iekšā! Džumpīt! Foršais! O, kur forši ūdentiņš? Mhm. Kolosāli. O, forši. Ņurciņa maziņa. Skatāmies, iznāks ar brillēm vai bez? Ar brillēm. O, cik forši. Neaizgāja pa gaisu. Forši rīti. Kalts. Šeit. Mūsu nakts mītne ir sagatavota. Sievucītis vakariņo. Šeit. Visas mūsu lietiņas. Sals. Ērcītes. Un desiņas, vistiņas un visādi čipsīši, desiņas, sieriņi, visādi cepumiņi, gurķīši, tomātiņi, ķirsīši, persiciņi, visādas suliņas, nu, viss kas. Ņam, sievciņš. Labu apetīti. Forši, vienkārši forši. Pie dabas krūts atpūsties. Vienkārši purvīgi! Sveiki visiem! Čau! Dūda cītis jau arī guļ jau krāts. Es tagad bišķīt jau tā kā liekos arī uz bišķīt uz gulēšanā. Jē! Labu nakti! Jā, labrītiņi. Esam tikko piecēlušies. Ir pusē 9 no rīta. Forši. Forši sajūta. O, labrīt. Defiņa. Vau. Šie viņam vēl guļ. Un es sāku nedaudz. Nedaudz brokristot. Ok. Redzēsimies vēlāk.